5 kg Līvāls Muca neiet pāri šiem 4 metriem 20 sekundēm, bet laiks vēl ir. Un Alvidis, nu, spītīgi, viņš turpina censties un mēģināt. Tagad mēģina šo te Mucu gluži kā pirmās divas, tā kā vertikālā tvērienā, bet arī joprojām tā nelido pāri un laikam atmet ar roku un pietiks mocīties ar viņu. Alvidis saka, nu labi, 3 reizes pamēģina, neiet, tad neiet. Nu, arī laika apstākļi jūs varat pamanīt savos televīzijas ekrānos, nedaudz ir sabojējušies lietus. Un Mareks Jakobsons, 4 mucas. 4 mucas, ļoti labs rezultāts, ļoti labs rezultāts. Nu, Arts Plivde ir tas, kas var to izdarīt, un mēs droši vien arī redzēsim pirmais, kas uzstādīs jaunu Latvijas rekordu. Tur bija 5 metru un 20, nevis 6 metri. Jā, ļoti pārliecinoši veids vingrinājumu Artis. Nu, un tagad tik atliek mums paskatīties, kāds būs rezultāts. Un 5. mucā, jā, nu, tur var likt, atiņu var likt augstāk. Jā, nu, Artis arī skatās uz Daini un saka 19 sekundes 91 simtdaļa. Jā, labs garastāvs, tiešām ļoti labs garastāvs. Sacensību dalībnieki viņi nošām noilgojušies pēc garās ziemas. Atkal startēt Latvijas spēkvietu čempionātā. Andris Leišaunieks arī pārmet 5 mucas. Jā, kā pēdējā muciņa pilnīgi tā kā pārripo pāri. Oskars Brugemanis 2 mucas. Nu, pirmo reizi ar šīm mucām nav daudz trenējies, varbūt pat nemaz. Līdz ar to, protams, kad ir grūti skatīties, kā veicās citiem. Nu, Mareks Leitis 5 mucas kļūda, bet tomēr ir 5 mucas pāri. 5 mucas ir. Māris Rozentāls 2 mucas. Nu, arī Mārim droši vien nav tik liela pieredze tieši šajā vingrinājumā. Un tagad ir jautājums, vai Dainis Zāģers pārspēs Arti Plivdu? Nu, ļoti sīvi cīņas. Divi vingrinājumi. Vai dienīgi, ko Dainis met nevis augstumā, bet augstumā un tālumā projām. Galvenais, lai tur kāds buldura jūrmalā neuzmanīgi neguļ. Nu, tiešām fenomenālā ātrumā. Veltījums Artim, noteikti. Viņš ir vietā. Man tev nebija bail vienā brīdī, kad tās mucas pēc tam mēs neatradīsim? Nē. Nākošreiz nebūs tad tās mucas, jā, man. Kas tev visvairāk iedrošināja uz šo rezultātu? Jo daudz dalībnieki izgāja uz citu taktiku, 5 mucas lēnām. Tu biji starp tiem dalībniekiem, kas mēģināja uzstādīt jaunu Latvijas rekordu. Kāpēc tu izvēlējies tieši tādu taktiku? Nav jau īpaši ko zaudēt. Es zinu, ka Arts man vēro. Kas Arts tev vēro, jā? Jūs esat ierakstījušies putnu vērošanas sacensībā, jā? Labi, kā tev liekas, vai tu pārspēji Arti? Kā skatītājiem liekas? Un tur nav ko likties. Gandrīz par 5 sekundēm Dainis Zāģers pārspēja Arti Plivdu un jau 3. vingrinājumā izcīna 1. vietu. Un arī uzstāda jaunu Latvijas rekordu, jā. Tikai 4 dalībnieki no 12 iespēja pārmest visas 5 mucas. Nu, neko, pārējie dalībnieki arī ļoti blīvi ir sarindojušies. 2 mucas, 3 mucas pārmet tikai 1 dalībnieks, Māris Blumfelds. Nu, ko jau pirms šī vingrinājuma līderis šī ir 3,5 punkti, tad tagad ir tie paši 3,5 punkti. Artis Plivda joprojām ir 1. vietā, Andris Leišaunieks 6. un Dīdis Zariņš noslēdz 12. Un mēs atgriežamies Jūrmalā, Latvijas spēkvietu čempionāta 1. posmā un noslēdzošajā disciplīnas triobets spēka trepe. Tātad 3 svari, 200, 225, 250 kg smagi pluķi, pēc iespējas ātrāk ir jāuznes, nu par, ja jau triobets spēka trepe, tad attiecīgi par pakāpieniem. 6 pakāpieni ir jāpievarē ar visiem 3 smagajiem bluķiem. Dīdis Zariņš pirmo reizi startējot šajā vingrinājumā pievar 11 pakāpienus. Ļoti vienādi nostartē Oskars Brugemans ar Mareku Jakobsonu, abi pa 15 pakāpieniem. Marek, tu esi atgriezies pēc 1 gada pārtraukuma. Kas tev pamudināja atgriezties vai kas tev traucēja pagājušā gadā startēt? Lielas traumas. Tagad esmu sārstējies. Nu, un jācīnās. Man liekas, ka ļoti veiksmīgs starts. Un kā tev ir, Oskar, pirmais starts, kā tev liekas?
Nu, ņemot vērā to, ka nedēļa bija saslimis, kakls tik tagad atgājis, nu, ļoti labi īstenībā. Labi, dažas disciplīnas izdevās ļoti labi. Nu jā, arī Māris Blumfelds ar traumu 13 pakāpienus ir pievarējis un uz liktenīgā 15. pakāpienu paliek arī Rolands Fersters. Nu, šobrīd interesanti būs pavērot Andra Lešovnieku un Alvidas Braģus šo te dueli ar šiem, nu, patiesībā ne jau viņi savā starpā cīnās. Katrs jau cīnās noteikti pats ar sevi un ar šiem trio, bet spēcīgajiem, smagajiem bluķiem. Un arī, protams, ar nelabvēlīgajiem laika apstākļiem jūs paši redzat, trepers slīdeni, ļoti slīdeni, tas ir ļoti bīstam, bet dalībnieki teica, ka mēs turpināsim un viņi turpina. Andris ir tas dalībnieks, kurš ir to darījis ļoti daudz reizes, uznes visus šos smagumus līdz augšai, ļoti daudzās sacensībās, vai viņam izdosies, vai pietiks spēku. Jau pirmajā sacensībā redzat, ka rokas slīd, tad lietus ir noskalojis šo magnēziju no rokturiem, līdz ar to tas ir vēl dubult grūtāk nest, jo, ticiet man, dalībniekiem ir pavisam grūti, ja nav sasmērā šīs rokturis, tas gandrīz neiespējami ir pacelt šos smagumus, bet viņi turpina, pietiekoši daudz laiks vēl ir atlicis un pagaidām priekšā ir Alvidus Braģus. Nu, abi ir novietojuši 2 smagumus uz augstajā pakāpienu. Laiks vēl atļauj un izskatās, ka spēka vīri turpinās šo cīņu. 250 kg, dāmas un kungi, svēr 3. bluķis. Jau 13 pakāpienus ir pievarējis mūsu kaimiņš no Lietuvas, tikpat daudz arī Andrim. Nu jā, pagājušajā sezonā Andris visus 18 pakāpienus bija uznesis augšā. Vai būs arī šoreiz pirmajā posmā? Tikmēr Andris jau ir apsteidz. Viņš atpalika uz otrā nesamā, atpalika diezgan krietni no Alvidus, un Alvidus apstājies ir uz 13. pakāpienā. Andris jau ir uz 17. Vai Andris tiešām arī pirmajā sezonas sacensībās paspēs uzcelt visus pakāpienus? Ko saka tiesneši? Tiesneši saka precīzi. Es zinu, ka tu esi ļoti ātri nesis un esi viens no labākajiem šajā vingrinājumā. Bet man likās, ka tu šogad neuznesīs pirmajā vingrinājumā. Kas tev lika sasparoties? Visa tā nekļūda, bet nav jau nests. Viss svars kopīgi nav nests, ne mests. Tas drusku kavē. Nav ne nests, ne mests. Pat dzēja sāk izskanēt no mūsu sportistu puses. Nu, ļoti interesants pāris. Māris Rozentāls, Mareks Leits. Abi kurzemnieki, abi ar lielu kurzemnieku spītu. Nu, Mareks viennozīmīgi zina, ka šis ir viens no viņa labākajiem vingrinājumiem. Viņš neskatās nekur apkārt. Viņš dara šo vingrinājumu pārliecinoši, jo viņš zina, ka viņš to izdarīs līdz. Nu, Mārim redz, kā pat ar pirmo smagumu jau ir neliels kaut kādas problēmiņas, bet Māris ir cīnītājs bijis vienmēr, un mēs no Māra varam gaidīt. Ja ne šajā posmā, ja ne šajā vingrinājumā, tad sezonas turpinājumā viennozīmīgi ļoti labs un augstvērtīgs rezultāts. Nu jā, protams, dalībnieki, kuriem ir pieredze, jau vairāku sezonu pieredze šajā te spēcīgajā spēka trepē, viņi jau nes nevis, lai uznestu, bet uz rezultātu. Viens no tiem ir Mareks Leits, Māris Rozentāls šoreiz. Viņam ir sacensības bijušas, kad uznes visus 18 pakāpienus, bet tur viņam nevis uz rezultātu, bet faktiski uz visiem 18 pakāpienus. Jā, tieši tā, laika apstākļi tiešām nelutina, un arī šis ir noslēdzošais vingrinājums, un pirmais posms daudz varbūt dalībnieki domā, ko tad pirmais posms vēl būs daudz posmu pataupījuši spēkus, bet Mareks nav no tiem, kas taupa. Mareks vienmēr cīnās līdz galam, un arī Māris ir tieši tāds pats cīnītājs, kā es teicu, abi ir kurzemnieki ar savu spītu, un pavisam nedaudz Marekam pēdējais pakāpiens. Mareks arī izdara to, ko viņš ir darījis regulāri visu iepriekšējo sezonu laikā. Un Māris ir arī savu normu, kas viņam ir tradicionāli zem kuras, viņš nekad nedrīkst palikt, tas ir 13. pakāpiens. Māris ir pat uz 14. novietojis uz 14. pakāpienu. Ļoti labs sākums Mārim Rozentālam. Kā jums liekas šīs sezonas pirmais starts? Visam es esmu apmierināts, bet domāju, ka būs daudz sliktāks. Kāpēc bija tādas domas? Tāpēc, ka nebija vēl mietā. Marek, tu arī vēl neesi mietā? Nē, Dainis tikai esot mietā. Dainis ir tikai mietā nolaidā. Gaidīsim to mietu. Ko sagaidīsim? Būs miets vai nebūs miets? Vai miets pārspēs Arti Plivdu, starp viņiem ir pavisam nedaudz punktu atšķirība. Un tagad izšķirās, vai Dainis būdams mietā, paskaties, tiešām no malas izskatās, ka viņš ir daudz labākā mietā par Arti Plivdu, bet lietas pastiprinās, pat cik nebīžīgi viņi pat nometos 200 kg uz augšējā pakāpienu. Viss izšķirās. Pirmā posma uzvarētājs izšķirās šajā divcīņā starp Daini Zāģeri un Arti Plivdu.
Jā, pirms pēdējās disciplīnas kopvērtējumā Daini no Arta šķīra 3,5 punkti. Te bez variantiem Dainim jādara viss, kas ir iespējams un viss, kas nav iespējams. Nu, Dainim ir jāuznes pirmām kārtām uz visu 18 pakāpienu, viņam ir jāuzrāda vislabākais rezultāts un Artim ir jāpaliek 4. vietā. Tad, vai pat 5. vietā, un tad Dainis ir uzvarētājs. Nu, skatīsimies, nu, tiešām Dainis ir priekšā Artim, kuram šis ir viens no mīļākajiem vingrinājumiem. Vai tiešām būs sensācija? Dainis uzvar 4. vingrinājumu pēc kārtas. Abrīnojam, bet Artis cīnās, viņam pavisam nedaudz ir palicis. Viņš zina, ka nemaz liela punktu starpība nav. Vai tiešām viņš atdos uzvaru Dainim Zāģerim? Viņš pievar, bet kādi ir rezultāti? To mēs tūlīt pavērosim. Dainis ir paveicis fenomenālu darbu, viņš ir ātrāk par minūtu, uznes 58,87. Kā tev liekas, vai tu varēsi noturēt tādu sportisko formu visu sezonas garumā? Nu, cerams, centīšos viņu turēt mietā. Kas tev šodien šī jaunā frizūra, vai tomēr ieguldītais darbs ziemas laikā ir devis to rezultātu, kāds tev tagad ir šai pirmā posmā? Ieguldītais darbs ziemas periodā viennozīmīgi, jo es decembrī jau sāku gatavoties uz Ameriku. Un pēc tam, diemžēl, sanāca traumas dažas. Un domāju, ka nebūšu gatavs pirmajam posmam, bet, kā Mareks teiktu, paveicās atkal. Un Dainis Zāģeris arī 4. disciplīnā pēc kārtas uzrāda labāko rezultātu un ierindojās 1. vietā šajā disciplīnā starp 12 atlētiem. Jā, nu lūk arī rezultāti. Tikai 4 dalībnieki iespēja uznest visus 3 smagumus 18 pakāpienus, un pārējie dalībnieki ļoti daudz palika tieši uz 15. pakāpienu. Un Ivars Kazeļnieks traumas dēļ izstājās no šīs disciplīnas. Nu, kurš tad ir uzvarējis? Un jūs redzat, vai nu tā ir apzināta matemātika un Daina Zāģera kaitināšana, bet ar faktiski 1,5 punktu pārspēts ir Dainis Zāģers un Artis Blīvda pirmajā posmā svin uzvaru. Jā, nu ļoti blīva arī rezultāti 2. daļā, un šeit apbalvojums rokas spiediens un tiešām cepuri nos dalībniekiem par izturību šādos laika apstākļos, un, protams, arī Didzim Zariņam par pirmo turnīru starp lielajiem vīriem. Un tas bija tikai pirmais posms no gaidāmajiem 6, kur dalībnieki izcīnīs 8 kvalifikācijas vietas. 2 vietas, tā saucamās wild vai zaļās kartes, tiks nodrošinātas, un tad 2 fināli. Un tie norisināsies 5 vingrinājumi Ventspilī un 5 vingrinājumi Ikšķilē, un mēs uzzināsim Latvijas spēka vietu 2010. Ar labākāru, paldies, ka bijāt kopā ar mums, tiekamies pēc nedēļas. Visu labu!